Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt rīta agrumā vietām bija sabiezējusi migla, kas dienas pirmajā pusē pakāpeniski izklīdīs. Šorīt gaisa temperatūras vārstās no mīnus 2 grādiem Kurzemes vidienē līdz plus 3, plus 5 grādiem. Citviet siltāk šis rīts Latgales dienvidos, kur pat laban gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 6, plus 7 grādu atzīmē. Nokrišņu nav un jau starp mākoņiem daudz vietas spīd arī saule. Diena lielākoties būs saulaina, pa brīdim aizseks saule arī kāds mākonis. Dienas pirmajā pusē nokrišņi ir gaidām galvenokārt Kurzemē, Kurzemes vidienē, dienas gaitā arī vietām valsts centrālajā daļā un Vidzemē iespējams neliels lietus. Valdošais būs lēns līdz mērens ziemeļu puses vējš un dienā gaisa temperatūra no plus 8 līdz plus 10 plus 13 grādiem. Rīgā rīts ir saulēns, arī dienas laikā spoži spīdēs saule, brīžiem pa kādam mākonim, tomēr nokrišņi nav gaidāmi. Šobrīd Rīgā gaisa temperatūra plus 2 plus 3 dienā tā paaugstināsies līdz plus 8 plus 11 grādiem. Vakarpusē kļūs vēsāks un tad gaisa temperatūra ap plus 5. Bet valdošais būs mērens ziemeļu puses vējš, līdz ar to šķitīs, ka ir nedaudz vēl.